Sadurtais jaunietis ir veiksmīgi izoperēts un viņa veselībai draudu nav. Šodien Tiskāda internātskolā strādāja bērnu tiesību aizsardzības inspekcijas darbinieki, lai ievāktu ziņas par negadījumu un izvērtētu pedagogu atbildību. Jau ziņojām, ka Ziemassvētku sarīkojumā atjaudojušies divi piedzērušies jaunieši. Kautiņa laikā viens puisis smagi ievainots ar nāzi. Vēlāk stāst Madaļa Rudzīte. Puisis, kurš par skolas biedra sadurušanu atrodas izolatorā, Tiskāda internātskolā mācās kopš šā gada septembra. To, ka viņš ir agresīvs, zināja visi. Skolas vadība par to bija informējusi gan vietējo pašvaldību, gan zēna mammu. Uzvedības pārkāpumi ir notikuši regulāri un viņa nav tikusi galā. Arī līdzi vēsturi ir atnākusi tāda mums informācija, ka no zēna, tā var teikt, biogrāfija, jā, ka viņam ir arī zināma veida jau atkarības gan no narkotiskām vielām, gan no alkohola, tā ka, nu, tas ir ļoti sarežģīts puisis. Sadurtais pusaudzis ir veiksmīgi izoperēts un viņa veselībai turpmāku draudu nav. Ar notikuma detalizētu izvērtēšanu nodarbojas policija, vietējās pašvaldības izglītības pārvalde un šodien Tiskāda internātskolā strādāja bērnu tiesību aizsardzības inspekcijas darbinieki. Informāciju pieprasīs arī izglītības kvalitātes valsts dienas. Tā pārstāvju uz skolu dosies nākamnedēļ. Pasākumu organizēja Tiskāda speciālā internātskola, bet šajā pasākumā piedalījās arī audzēkņi no trijām citām izglītības iestādēm. Līdz ar to mēs esam pieprasījuši skaidrojumu par šo situāciju un arī nepieciešamos dokumentus no Tiskāda speciālās internātskolas direktora, kā arī pieprasīsim informāciju no pārējo trīs skolu direktoriem par to, kā tad tika nodrošināta bērnu drošība šajā pasākumā. Internātskolās fiziskajai apsardzei nav jābūt. Izklaides pasākuma laikā direktoram jādeliģē atbildīgās amatpersonas no skolas personāla vidus un par plānoto svētku vakaru jāinformē vietējā valsts vai pašvaldības policija. Rēzeknes pašvaldībā zināms, ka par drošību traģiskajā vakarā rūpējās vairākas skolā strādājošas sievietes. Brīdī, kad notika skolēnu sadurušana, viņas bijušas bezspēcīgas. Tad, kad tas viss notika, uzreiz bija momentā nu, viņu vīrieši, kas tur bija klāt, skolotāji mēģināja savaldīt, bet tas prasīja četrus vīriešus, lai viņi varētu nomierināt. Ja tā no otras puses paskatās, kur ir viņa tētis, mamma, kāpēc viņa nemīl un nerūpējas par šo zēnu, kāpēc viņš ir projām tādā attālumā no ģimenes, varbūt tādī brīdī viņš aizstāvē arī kaut kādas, es nezinu, savu, nu, ilgas pēc mīlestības. Es neattaisnoju, jā, bet mēģinu saprast. Jārēķinās arī to, ka ne viss ir atkarīgs no skolas, no pedagogiem un ne visas situācijas ir iespējams novērst. Te ir vairāk jādomā par to, ka šāda uzvedība, nu, kura parādās jau krietni agrāk, jau krietni mazākās klasēs, vai viņa tiek saulēcīgi pamanīta, vai par to tiek informēta attiecīgie pašvaldību dienesti, jo pamat problēma, kā mūsu pieredze liecina, parasti tomēr ir ģimenē, jo neviens nav agresīvs, tad, ja viņam pašam mājās klājas labi. Līdz šim notikuma acu liecinieku sniegtā informācija dažbrīd atšķiras, taču izglītības kvalitātes valsts dienests norāda lielākā daļa atbildības šajā gadījumā visticamāk būs jāuzņems izglītības iestādes vadībai. Madara Rudzīte, Valters Blūms, Latvijas televīzija.